Re! Viss ēters ir te! Priecājieties, gavilējiet un slavējiet šo dienu! Tāds varētu būt moto oratorijai, kuru Bachs komponējis ap 1734. Gada Ziemassvētku laiku un tās atskaņojumu iecerējis 6:00 vakaros, no Ziemassvētkiem līdz Zvaigznes dienai. Lai arī Bachs nereizi nav dzirdējis savu lieldarbu izkārtotu vienā koncertā, diriģenta Kaspara Putniņa virknētie oratorijas fragmenti ļāva piedzīvot gan Kristus piedzimšanas stāstu, gan Bacha mūzikas neatkārtojamo burvību. Johanns Sebastians Bachs bija cilvēks, kuram piemita tāda īpaša dzīves izjūta. Viņam bija ārkārtīgi sarežģīta dzīve. Un tajā pašā laikā viņš bija spējis uztaustīt tādu pavadienu, tādu strāvojumu sevī un pasaulē un citos cilvēkos, kas viņam ļāva rakstīt šo mīlestības tik piesātināto mūziku visas dzīves garumā. Diriģents apgalvo, ka šī varētu būt 7. Reize, kad oratorijas fragmenti tiek atskaņoti, un katru reizi solistu sastāvs ir cits. Taču ir solisti, kuriem piedalīšanās kļūst par tradīciju. Ja nav izskanējis Bacha Ziemassvētku oratorija Torņakalna baznīcā, tad šķiet kaut kā pietrūkst. Gads nav pareizi noslēdzies. Tā ir apziņa, ka šajā mainīgajā uz progresu un pārmaiņām dzenošajā pasaulē ir stabilitāte, ir kaut kādas arī tradicionālas vērtības. Jautāt, kāpēc mēs to darām, atkal es to varētu darīt katru vakaru īstenībā, jo tas ir kā prieks, kā laime, un tā mūzika un cilvēki, un tas notikums, un tā atmosfēra, kas ir šajā laikā, ir tas, kas ir ļoti, ļoti svarīgi, es domāju, priekš mums visiem. Bet kāpēc laikā, kad koncertzāles un baznīcas piedāvā tik daudz krāšņu koncertu, izvēlēties tieši šo? Man tas garīgums ļoti uzrunāja. Un katru gadu mēs jau cenšamies Bacha oratorijas pa jaunu noklausīties. Ļoti iedvesmojot. Man krustmāte uzdāvināja Ziemassvētkos mums visiem dāvanu, un mēs visi atnācām kopīgi un klausījāmies šo koncertu. Man ļoti patika, tā kā viss šeit bija tāds smēra, un arī cilvēki kā visi sēdē un klausījās, un tiešām ļoti skaisti dziedāju. Bet vai atskaņojot oratoriju katru gadu, iespējams atklāt tajā ko jaunu? Vienmēr. Šogad, protams, jādomā par Ukrainu. Šis gads ir pavisam īpaši, un arī šodien tieši apšaudas, un tad šķiet, nu, jā, par ko mēs tā priecājamies šajā laikā. Bet es domāju, ka tas stāsts ir tieši par to, ka ir tā dziļā strauma, tas dziļais avots, no kura izverd gaišums, no kura izverd mīlestību. Vēlot tik vienam atrast gaismas un mīlestības avotu, Eva Heinsberga, Mikola Bastanžujevs, Latvijas televīzija.